Izmaiņas ceļu satiksmes noteikumos bija nepieciešams veikt, tā piekrīt elektroskreiriteņu iznomātājs Bolt. Bolt esot piedalījies izmaiņu tapšanā, tādēļ nav pārsteigts par plānoto. Uzņēmumā cer, izmaiņas uzlabos kopējo ceļu satiksmes dalībnieku drošību. Lielākā izmaiņa, ar ko mēs visticamāk saskarsimies, būs šī skrējriteņu reģistrācijas nepieciešamība un reģistrācijas vai nu numura zīmju vai numura uzlīmju nepieciešamība. Bolt ir viens no lielākajiem skrējriteņu iznomātājiem Latvijā, kas šo pakalpojumu piedāvā 13 Latvijas pilsētās.